Mēs esam gatavi arī par kādām citām kultūras norisēm aprunāties. Ja? Un šobrīd mēs ar Ilzi Golubievu esam sazinājušies vēlreiz, lai par kādu ar muzejiem saistītu šīs nedēļas aktivitāti uzzinātu vairāk. Jo redz kā, visi dziesmu svētku nedēļā nemaz tik klusiņa nav, arī muzeja nāk laukā. Labrīt, Ilzi! Labrīt, kolēģi, labrīt arī skatītāji, rosība it visur. Un Imanta Ziedoņa muzejs aicina uz simpoziju Imantos, un turklāt jau 8. reizi. Par to, kas tad tas tāds ir un kas ir gaidāms, mums šorīt vairāk pastāstīs Žanete Grende. Labrīt! Labrīt, labrīt! Sakiet, kāda tad ir šī simpozija nozīme mūsdienās? Imants Ziedonis savus draugus vienmēr aicināja uz Murjāņiem ap imandienām. Mēs turpinām šo tradīciju un aicinām savus draugus, visus muzejniekus. Un aicinām ne tikai nosvinēt imantus, bet arī runāt par mums ļoti svarīgām tēmām, jo muzejniekiem vienmēr ir par ko runāt. Un šoreiz mēs runājam par muzeju kā vietu un telpu. Kā var atnākt uz muzeju, ko var darīt muzejā vēl bez tā, lai apskatītu ekspozīcijas un izstādes. Tā būs šodienas mūsu saruna tēma un arī radīšanas prieks, jo mēs simpozijos vienmēr arī kaut ko uzradām, jaunradām. Šīs tēmas gadu no gadu mainās. Cik tad viegli tās ir izvēlēties un kas tad ietekmē, piemēram, kādēļ šogad tēma ir šāda? Pagājušā gadā Starptautiskā muzeja sabiedrība pieņēma jaunu muzeja definīciju. Un turpmāk varēs runāt bezgalīgi daudz par dažādām tēmām, jo muzeja ļoti mainās pasaulē. No varbūt tādas ļoti šauras, krājumiskas un pētnieciskas lietas, kas ir muzeja sirdsapziņa, uz jau ļoti tādām plašām tēmām, āno, ilgtspējas mērķi un ko mēs varam darīt sabiedrības labā un kā mēs varam sabiedrību iesaistīt un visādi notikumi. Mēs esam ļoti priecīgi, jo tad, kad Imants Ziedonis uzrakstīja stratēģiju Imanta Ziedoņa muzejam un iedeva mums to rokās, viņš teica, nu lūk, draugi, šis ir ne muzejs. Bet šodien mēs esam ārkārtīgi laikmetīgi, jo viss, tā kā domā Imants Ziedonis, ir arī šobrīd jaunajā muzeja definīcijā. Un vai pats Imants Ziedonis ir bijis laikmetīgs? Šogad svinot Imanta Ziedoņa 90, mēs redzam, cik ārkārtīgi Imants Ziedonis ir laikmetīgs. Un mēs esam izveidojuši jaunu programmu Murjāņos ar mākslīgo intelektu. Tā kā aicinām visus no trešdienas līdz svētdienai izbaudīt Imanta Ziedoņa laikmetīgumu. Un vēl noslēgumā man gribas varbūt pajautāt kādu novēlējumu visiem dziesmu un deju svētku dalībniekiem. Imants Ziedonis vienmēr teica, ka dziesmu svētki ir kā tāds šamanis, kurš ievibrē visu Latviju tautu latviskumā. Un es novēlu to latviskumu saņemties uz nākamajiem 5 gadiem. Un mums ir ļoti liels prieks, ka viens no Imanta Ziedoņa dzejoļiem mūžu mūžos būs dziesma, dzied gan vīru kori, gan jauktie kori. Un katru vārdu izbaudiet, tas ir ļoti skaisti, mūžu mūžos būs dziesma. Paldies, un lūk ar šādu skaistu noslēgumu, kolēģi, mēs atgriežamies pie jums studijā. Jā, paldies, Ilzi. Paldies. Paldies.